Jā, un rezultātā šodienas galvenais jautājums – kā tikt uz Tamperi? Nu, varbūt ne gluži tādā ceļā, kā Laura to pirmīt rādīja līdzutei tvītā, bet ceļu uz Somiju šodien sāk daudzi. Čempionāta medaļnieki tiks noskaidrot Somijā, un gadāms, ko uz turieni atbalstīt izlasīt, dosies arī plašs Latvijas līdzutei pulks. Jā, lai mūsējie uz ledus justos kā mājās. Par veidiem, kā Tamperē labāk nokļūt, vairāk krišskairas. Latvijas izlases hokejisti, spēlējot arēnā Rīga, pieraduši pie liela fanu atbalsta. Tāds būs nepieciešams arī Somijā. Tādēļ faniem kuplā pulkā jādodas arī uz Tamperi, uzskata fanu organizācijas vadītājs. Tomēr ar biļešu iegādi uz spēlēm steigties šobrīd nevajag. Pēc manas informācijas Zviedri bija nopirši gandrīz pus arēnu, jo viņi bija pārliecināti, kad vakar šeit viņi samals miltos Latvijas izlases mazo valstiņu. Ja. Citā tur Zviedri gandrīz nāks un viņam būs gods paspiest tev letiņam roku un iedot vienkārši uzdāvināt to biļeti. Nu, es tā ļoti ceru, ka tā būs. Varbūt jau būs tur, kā saka, kaut kā savādāk, ja? Bet nu, manas domas ir tādas. Protams, ka pie hāles vienmēr ir iespēja dabūt lētāk. Nu, neatbrauks tur tie kanādieši, nu, atbrauks tur 1000, 2000, 3000, nu, maksimums latvieši. Ja? Tagad norganizēsies vienas dienas laikā, bet tā hāle būs pustukša pa lielam. Svarīgākais ir nokļūšana Tamperē. Ir dažādi veidi, kā to organizēt. Viens no tiem – lidmašīna. Papildu reisus starp Rīgu un Tamperi nodrošinās Nacionālā aviosabiedrība Air Baltic. Tāpat fanu čārter reisu nodrošinās arī Hokeja federācija. Savu ceļu var organizēt arī citādi – ar sauszemes transportu un prāmi. Tādu plānu izvēlējies arī medicīnas students Mikus ar savu kompāniju. Mēs sākam naktī braukt ar mašīnu, mēs dodamies līdz Tallinai, pēc tam mums ir prāmis Tallina-Helsinki, un tālāk mēs lecam iekšā vilcienā, 2 stundu brauciens uz Tamperi, un mēs tieši paspējam laikā uz spēli. Hokeja fans savas izmaksas šādam pasākumam rēķina 800 līdz 900 eiro apmērā, ieskaitot transporta, viesnīcas, spēļu, biļešu, ēdināšanas un citus izdevumus. Esmu gatavs doties ceļā skatīties, kā Latvijas izlase izcīna Somijā zelta medaļas pasaules čempionātā. Aiziet! Krišs Skairs, Krišjāns Leitis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.